Tā, labdien! Tā. Tā, kas mēs esam? Ja, šeit ir redzams. Es te gan tā kā sākotnēji klausījos Juri un arī jau pirms tam, kad man uzaicināja, jau domāju, nu, mēs jau dzīvojam 5. Gadu jau šādā renovētā mājā un vai tad jaunāka neviena nav. Bet tad tad jaunāka neviena nav māja, kas būtu laba un renovēta, bet atkal man te viens otrs saka, ka tad jau tieši ir svarīgi, ja, kā, nu, jau 5. Gads, un tad īsti var redzēt to, kas tur ir noticis, un kā tas ir bijis, un kāds tad ir tas rezultāts galu galā. Tātad jūs redzat, ka mēs esam 45 dzīvokļu māja, nodot eksploatācijā 75. Gadā, tātad šogad 40 gadi. Un lietuviešu projekts 5 stāvi mājai un dzīvokļu platība arī redzama. Tāda viņa izskatījās pirms renovācijas. Kā tā ideja? Nu, redzēsiet bildēs, kur mums nekas nepatika no tās mājas, un radās, nu, vide bija bēdīga, tā kā daudzām joprojām, uz durvīm uzraksti neglīti, durvis izlaustas un vispārējais. Dzīvokļi bija augsti, ja, šeit ir mūsu nomācošā vide, tas ir vēl labākais, kas var būt. Aniņmuiša bulvārs 61, kaimiņš nepako nevarēja atrast māju, viņš uzzīmēja šādu bildi. Augsti bija ļoti visiem. Jāsaka, kaķis joprojām pie labas veselības. Tagad cildās uz smukiem radiatoriem. Nu, lūk. Tātad kopumā par šo, kā tas viss notika. Man jāsaka, ka tā visa mūsu lieta kopā vilkās man 2 gadus. Lūk, pirmā sapulce bija 2009. Gadā, un māju pabeidzām, tātad 9. Gadā sapulce, 10. Iesākām, 11. Gada, martā saņēma atpakaļ Eiropas finansējumu. Tāds bija tas viss kopējais, tas, tātad tas gaita, ja, šī projekta. Tātad tagad ir lietas mainījušās, pie šī es vairs daudz nepakavēšos jums, tātad tur projekts mums balts un melnsijā, tie ir tādi dati, ja, kas, nu jā, te bija vēl kar, tātad īstenošanas laiks, mums bija 7 mēneši, bet faktiski jau mēs reāli darījām šajā 10. Gadā, mēs sākām 27. Jūlijā, tos darbus un pabeidzām oktobra pašās beigās, kaut kādā 29. 30. Oktobri nodevām. Tātad summa bija latos 120 tūkstoši, izmaksa uz kopējo platību tāda. Tātad, protams, bija bankas kredīts, uz 10 gadiem mums ir joprojām maksājami, vēl palikuši tādi 5 trekni gadi, 5 jau būs nomaksāti. Procentu likme mums ir mainīgā, 3 mēnešu mainīgā likme, ik pa 3 mēnešiem mainās likme, bet mums tā paveicās patiesībā šajā te periodā, kāds bija visu šos te laiku, šī te Euribor likme bija ārkārtīgi maza, kā jūs zināt, viņa, un viņa ik pa laikam tur bija gandrīz nemanāma, līdz ar to mums šie te kredīti procenti, visu laiku tā likme tur mainās, bet viņa mainās tik ļoti tur maz, ka mēs, nu, esam, jā, ieguvēji šajā te situācijā, ka mēs neņēmām, teiksim, kaut kādu likmi, kas bija uz kādiem 5 gadiem, kas būtu krietni vairāk, mēs būtu samaksājuši par procentos bankai. Tātad, nu, tās ir lietas, kuras ir jāizdara. Jā, pirms šīs renovācijas tur droši vien, ka daudz nekas nav arī mainījies pa visiem šiem te gadiem. Un tātad darbi, ko mēs izdarījām. Fasādes siltināšana,
10 centimetru akmens vate ir apkārt mājai. Tātad ir mainīti logi kāpņu telpās un daļā dzīvokļu īpašumu. Daži bija jau nomainījuši un daži nu, nemainīja ne par ko. Nu, tā viņi palika. Tātad izremontējam kāpņu telpas un bērniņu pārsegumam siltinājumus beramā ekovate un pagrabs. Pagrab griesti nosiltināti. Un siltums sistēmas renovācija un individuālā uzskaita sistēmas uzstādīšana. Tātad, lūk, ap māju likām akmens vati. Izskatījās šāda jau no ielas puses vienā brīdī ēka. Te jau ir logi nomainīti jau šiem te visur. Logi, par logiem, te man tās bildes tā vairāk nebūs, bet par logiem varu pastāstīt mazliet sīkāk. Logi ir trīs stiklu pakešu logi ar biezo profilu 110 laikam. Un ir ļoti labi logi patiesībā mums. Logiem augšdaļā ir tāda atvere, kur ņem gaisu no apakšas, tā, un cauriet šim te logam augšā apsildoties, jau maz liek tas gaiss, un ir tāda atvere, kur maina ventilācija. Ir tur aprēķinājuši, ka apmēram 8% gaisu, ne kubikmetrs, kā tur bija viņiem, 5 kubikmetri stundā laikam vai, bet es varu sajaukt. Bet nu katrā ziņā jūtami, viņš jūtami ventilē šo te tomēr dzīvokļus šī te. Tā kā pieplūda gaisa ir. Pie viena, ja šeit Juris runāja par ventilāciju, pie viena var pateikt, ka mēs pēc tās renovācijas iztīrījām visus ventilācijas esošos kanālus, visi iedzīvotāji tika nu, tā kā brīdināti un ieteikts visus atvērt, nu, lai būtu atvērta ja šī ventilācija, lai viņa vispār darbotos. Tā kā nu, par ventilācijas problēmām, ja te kāds runā, tad būtībā nu, es nevaru teikt par šiem 5 gadiem māja pēc 2 gadus pēc renovācijas žuva. Mums bija tā, ka mums otrā pusē mājai, kur ir loģijas, tur tecēja iekšā ūdens dzīvokļos burtiski, tā kā nāca lietus no tās puses, tad ja lija dzīvokļos iekšā peļķes bija. Nu, tātad, nu, ja lija dzīvokļos, tad lija arī par visiem paneļiem, jā, un visur lija. Tātad bija ūdens, viņa pilna bija ar mitrumu. Apmēram 2 gadus varēja just, ka māja žūst. Nu, tas tā, jo rudens pusē vēl nebija tik silts, varbūt nepalika dzīvokļos, un tā bija tāds izjūtas. Tagad pēdējos pāris jau gadus, tagad šoruden jau ir pavisam jau cits gaiss jau dzīvokļos. Jo vairs jau var just, kad mitrumi tādi vairs nav, līdz ar to arī tā ventilācija, ņemot vērā šos te logus, un tiem, kuriem nenomainīja logus, tiem, protams, nu, tiem jau palika dabīgā ventilācija. Tie paši caurie koka logi. Nekas, ventilācija gana. Nu, šeit mēs tā ātri pāriesim pāri, tad, kad sāk renovēt, mums bija Rīgas nama apsaimniekotājs norenovējis vienu mājas galu, šādā te paskatā. Tad, kad mēs noņēmām, mēs projektā nebijām ielikuši, tā kā mazliet tur tā kā paskatījāmies, projektētāji arī, nu, tā kā pārbaudījām to, bet tajā mirgā, ar to malu tur nevarēja šo te visu redzēt, bet tad, kad sākām renovēt un bija jāši pie šo klāt pārējā mājas daļa pie šī te vecā, tad noņēma nost veselu plāksni, lai apstītos, kas tur ir, un tad, nu, tad gan man atklājās zili brīnumi. Nu, tad tā arī viņi tur karājās. Tad nācās, toreiz vēl bija iespējami neparedzētie darbi, un tad mēs to visu, nu noņēma nost un taisījām pa jaunu. Tā, tas ir izremontētās kāpņu telpas. Man sevišķi patīk šīs terisinājums, tās uzlikas uz tām, jo tur bija vecas noplīsušas, noskrandušas un rehau logi, kas mums ir tie logi, tad šos te profilus arī piedāvāja un uzlīmējām, nu uzlikām, viņi tad, viņi uzliekam ir visus jaunas šīs te margu tās apmalītas.
Tā, par apkursu sistēmu, kur arī tika diezgan tā piestrādāts pie apkursu sistēmas. Tā tad mums bija viens aurulis apkursu sistēma, apakšējā sadala, sadaļa, tātad konvektori. Nu, tur bija visa kā. Tajā mājā tur bija, kā jau bija, bagātākie jau salikuši daudz radiators un lielus, nabagākie palikuši pie konvektoriem un salām briesmīgi tie, kas bija mājas galā, ziemeļu gals un siena, jā, tie mums bija 16 grādu dzīvoklī, pa vidu, protams, bija pāri pa 20, viņiem vienmēr bija labi un viņiem, nu, līdz ar to tā situācija bija bēdīga jau kopumā. Lai gan bija uzlikta, jā, siltummezlis jau bija tā kā uzlabots, tur bija dators, kas joprojām tur ir, un, nu, tā kā it kā kaut kas jau bija darīts, bet, nu, diemžēl, tā kā daudz nebija. Nu, tad ierīkojām, jā, tad uzskaites sistēma ir uz radiatora, ir šis te termoregulējušais vārsts un apved cauruli pa vidu rekurā. Apakšā var aizgriezt ciet, atgriezt vaļā. Tā tad. Nu, runājot par to apkuri. Es teikšu tā. Tālāk te būs tas, kas ir faktiski notiek mājā, ja, un tur būs arī tās parādīšu apkuras šīs te tabulas. Bet... Šo gadu gaitā, jā, nu jā, tas ir pagrabā, pagrabā nosiltinājām visas cauruļvadas pa jaunu, jā, tur bija kaķi bija noplēsuši visu nost, pliki bija, un, bet nu tagad ir šādā izskatā un regulējošie vārsti. Tie vārsti gan nav tik smalki, kā tagad liek, jā, ar visādu elektroniku, bet, ja piestrādā pie šīs te lietas, tad ar viņiem var tīri labi noregulēt plūsmu. Pamērot temperatūras tajos stāvvados un turpgaita, atpakaļgaita un nav jāieliek, es domāju, uz 5 stāvu māju nav jāieliek liela nauda, ja, ja vien gribas pie tā piestrādāt. Tad var izdarīt daudz ko, arī ar vienkāršākiem līdzekļiem. Pagraba logi ir... No ārpuses uzlikām jaunas restes un no iekšpuses arī aizvirams. Vasarā, ko līdz beidzās apkursa sezona, stāv visu laiku vaļā, nu, vēdinās pagraps. Un, tā tad, līdz ar to varēja pazemināt arī, kā jau juriste pieminēja šo te apkurs grafiku, jau jūtami pazemināt. Bet tas nav gluži viss, ko var izdarīt. Tātad uz katra radiatora dzīvokļos ir tie uzskaites, datu savācējas kāpņu telpā. Nu, šeit ir viena no tām, teiksim, šādus katru mēnesi mēs saņemam. Šis ir pavisam svaigs, ieliku īpaši no 1. decembra līdz 31. decembrim. Te jūs varat redzēt, tātad... gan to, cik ir jāmaksā dzīvoklī par tā augšējā, nu, augšējā šis te cipars. Tas ir maksa par apkuri reālā, un apakšā ir par kvadrātmetru, cik jāmaksā. Tāpēc, ka ir, tur apakšā ir augstāk vidējais ir dzeltenais, augstāk par vidējo sarkanie un zemāk par vidējo. Tāpēc, kā tiek sadalīts, jā, tur arī redzams, ka decembra mēnesī ir bijis šī sadalījums 50 pēc uzskaites un 50 pēc platības dzīvokļu. Jo te jau arī, kas pieskārās, jā, tai lietai, ka ir cilvēki, kas nevar vaļā radiatorus, un es esmu pārbaudījusi to, ka mūsu mājā nevarot vaļā radiatorus, ir gandrīz neiespējami dabūt temperatūru zemāk par 17,5 līdz 18 grādiem. Nav iespējams, jo vienkārši ir gana silti. Un vēl pie tā, ka es esmu tiešām nomazinājusi stāvvadu temperatūru, ja, es ļoti sekoju tam līdz, kāda ir stāvvadu temperatūra, lai viņi nebūtu pārkarsēti, jo tad jau tā aina būtu vēl
vēl droši vien zaļāka, bet jā, un tik un tā. Ir dzīvokļi, jā, kuriem šeit ir no tiem sarkanajiem parasti, parasti mūs tā sadalījums ir 40 pēc uzskaits un 60 pēc platības, visbiežāk. Jo māja ir neliela, viņai ir tikai trīs sekcijas, ārā gala sienas ir ļoti tuvu centram. Centrālajā daļā šeit zem šī dzīvokļa ir siltummezgls, viņiem ir siltie griesti praktiski. Nu, tur tomēr ir siltums, jā, siltummezglā, jo tur iet arī lielās Rīgas siltuma caurules cauri, viņas arī dod siltumu. Jā, bet viņa neatkarīgi no tā, viņa tura vaļā laikam tos radiatorus uz ļoti stipri atver un tura vaļā visu laiku logus. Ar to ir jāsaskars visiem, ja mēs neko tur nevaram darīt, jo mēs jau nevaram cilvēkiem aizliegt dzīvot tajos dzīvokļos, ja? Nu, viņš dzīvo tā, kā viņš grib, nu, neko nevar darīt. Te ir vēl daži, ja, šobrīd, parasti mums šīs te vidū tantiņas tur izcēlās ar savu siltumu, sildīšanos, un nevar arī pārvest veciem cilvēkiem, ka viņi grib siltumu. Tagad ir augšā šim dzīvoklim nav nekāda pamata būt tik apkurinātam. Līdz ar to šis te sadalījums šajā mēnesī būtībā ir tā, ka to sadalījumu mums nav kaut kāda pieņemts, kaut kāds noteikts konkrēts sadalījums šis te procentuālais. Nu, es pieļauju, ka... Nu, ka ir, kas to pieņem un kaut kā pēc tā pieturās, bet faktiski mēs skatāmies ar šiem, kas mums uzskaita ar firmu Mesa, katra mēneša ja, šo iedaļas cenu un vērtību, cik ir. Un tad pieņemam šo lēmumu, kā dalīt šo siltumu. Jo ir tā, ka ņemot vērā, kā es jau teicu, nevar jau to siltumu nodzīt zemē šajā ēkā vispār. Tad viņa ir silta viscaur. Nu, teiksim, šajā dzīvoklī, ko es labi... Nā, es atvainojos, mēs tur aizbraucām pa tālu. 39. Ja, es kontrolēju, tur nav zemāka temperatūra pa 21 grādu nekad. Nu, tā tad līdz ar to var... Nu, Ja tur samaksā 47 santi tie centi pa kvadrātmetru, nu tad acīm redzot, tāpat apmērām var arī maksāt visi pārējie, ja viņiem ir 21 grāds. Bet ja viņi grib vairāk vai kaut kādu citu apstākļu, ja, nu ir dažiem citi apstākļi, ja kuriem ir vecie logi, ja viņiem ir nāks maksāt mazliet dārgāk. Tas arī šeit ir redzams patiesībā. Tā kā, nu, tie apstākļi ir dažādi, bet, nu, tā tas ir. Šādu te rēķinu saņem katrs dzīvoklis katru mēnesi, kur ir tas patēriņu pārskats, tur ir skaidri, tur ir katrs viņa radiatori, ja? Šie te radiatori aprēķināti un viņa iedaļas, cik ir uzskaitīts tajā mēnesī. Un kopējās iedaļas no janvāra viņas iet laikam tā. Tā kā katrs tur cits velkar, cits pēta tos mazos tos halokātoriņus un skata viņu tos cipariņus, kas tur kustas, tā kā nopietni kontroli visu laiku notiek. Nu jā, šis ir arī šis te sadalījums, jā, tas, ko mēs redzējām tajā rūtainajā lapā, tāds viņš ir pēc grafika. Šeit var redzēt, jā, ka ir... Tik tie dzīvokļi ir tie, kas nu nav atgriezuši nemaz tos radiators, un tur nu ir tie, kas ir tā kā pāri par mēru jebkādu. Ja? Un līdz ar to viņš ir tad kā līdzsvarā, mēs arī tad skatāmies, kāda būtu šī jāpieņem tas maksājumu. Par renovāciju, pirms renovācijas. Šeit ir tātad kilovatstundas uz kvadrātmetru, pa gadiem. Tas pirmais staps ir no tā 6. Līdz 9. Gadam vidējais. Kāds viņš bija? Nu, pa tiem visiem gadiem, jo gados ir, atsevišķos gados ir dažādas temperatūras, nu, no daudziem apstākļiem ir tas viss, nav jau tā, ka tas ir kaut kas tāds absolūts. Tātad tāds. Pēc tam pa gadiem jau renovētā mājā dzīvojam. Jā, nu tādas ir tās
tagad mēs esam 90 pagājušā gadā. Tā kā vislabāk. Bet arī bija siltāk ziema. Tur ir kopā viss. Jā, šeit ir kopā viss. Šeit ir atsevišķi. Šie tabulā ir kaut kas interesants. Es esmu tā pārliecināta sevī, ka veicot šo renovāciju attiecībā uz silto ūdeni un cirkulāciju, neko daudz ietaupīt nevar. Jo viņa paliek tāda pati apmērām. Jo mēs tajā reizē, kā jūs jau redzējāt, mēs neko nedarījām ar tiem. Jo tad vispār nebija attiecināmie izdevumi, tie tur sākotnēji viņi pamazām jau liek visu ko klāt, ja, bet tanī brīdī vēl nevarēja taisīt. Bet, ja es ņemu tā atskatos šobrīd uz to visu, un ja jūs kāds kaut ko gribiet darīt tai lietā, tad dariet maksimāli visu, ko jūs varat izdarīt. Jo uzreiz, jo ir ļoti grūti, mēs šo pavasaru tagad domājam mainīt visu stāvvadus un caurules pagrabā. Kā mums ies, nu, redzēsim, jā, jo tas ir nopietnas darbs, bet viņas, tad, kad taisījām renovāciju, tad tikai pielaboja tur to, kas nu bija tāds, kas tagad ir pagājuši 5 gadi, piedodiet, laiks grauž visu kopā un ir jātaisa. Nevar 40 gadu vecas kanalizācijas caurules, ārprāts. Lūk, bet ir interesanti va to ūdeni. Tātad tas oranžais stabiņš ir apkure. Jā, laikam taču, ja? Bet tas ūdens, ja, viņš pamazām tā kā virziens uz augšu, ja ir. Un to var arī redzēt no patēriņa, jo tad, kad nu, cilvēki laikam, nu, kā, nu, viņi mazāk maksā, viņi nemaksā tik daudz par to apkuri. Viņi acīm redzot tā kā tērē vairāk ūdens, nu, viņi paliek brīvāki. Nu, tāds ir, bet tas jau ir no labas dzīves. €64, kaut kas tāds ir. Tā, nu tas ir nākošajā ziemā tūlīt pēc renovācijas termogrāfija. Nu, tie ir logi tur, jā, gar logu malām tur nav jau visi jaunie. Nu, šī ir kaimiņu māja. Blakus burtiski. Jūs noteikti, ka zināt, kā tas viss tur izskatās, nu, ir. Plus uz ārsienas, tas ir trakums. Jā, mīnus 6 grādi bija ārā tajā dienā, tajā brīdī, kad šo te mērī. Ārā bija mīnus 6 grādi. Nu, tad iedomājieties, ka plus 2,4 uz ārsienas traki. Nu, joprojām, es tā palasīju to te, tas jau ir pirms kādu laiku arī taisīt šis te, tā prezentācija un tā iedomājos, nu nekas nav mainījies, jā, jau ātri jau šajā mājas apsaimniekošanā nekas nemainās. Principā tā pati sapratne iedzīvotājiem joprojām jāveido, joprojām nesaprot, viens ieteikums lūdzu nelieciet ārā durvis ar ļoti stingriem rokturiem. Jums atraus durvis salocīs. Mums ir ļoti skaistas āra durvis ielikām metāla tādas, nu, bet tādas lielākas un ērti, lai ienest mēbeles un visu tā. Bet bija tā nelaime, ka rokturi bija ļoti stingri. Un arī tā, tas protams, tas, kas viņas taisīja ciet, ja, tas aizvērēja mehānismus, arī bija stingrs. Bet nekas. Tika izrauti rokturi un durvis pat tika ar, tagad mums ir ar tādu nelielu vēderiņu jau durvis, jo metāla durvis tika saliektas. Jo tā viņas lauza vaļā, nu, ja es to būtu zinājis, viņiem būtu uzlikus koka mazu pulciņu, jo principā atvēršanai nekādu spēku nevajag, jo viņas jau atlec pašas vaļā, ja ir pieliek čipu, jo ir, jā, tas tiešām ir vērtīgs ieteikums, lai nesaplēstu durvis. Nu, tagad mums stāv tāda apaļa bumba, ko vairs nevar tā īsti paņemt. Bet, nu, ir jau padarīts. Nu, vēl esam par šiem gadiem nomainījām pilnīgi visu elektrību, kas neietilpst šeit, bet, nu, kaut kur drīz vien arī tika izdarīts. Visi elektrības stāvvadi, visi pieslēgumi, tās kastes, kas ir, nu, kāpņu telpās palika tā pati kaste, bet iekšā tur viss ir jauns. Automātiskie slēdzīši, jā, salikti visi.
Nu tā, to vēl izdarījām. Nu, šogad taisamies uz kanalizācijas darbiem. Par ventilāciju. Daudzās šādās mājās ja, ir jāsaka, ka tā ventilācija, viņa ir aizsērējusi ciet. Tur, piemēram, au piekto stāvu dzīvokļos ir problēma ar gaisu vispār, ar ventilāciju kā tādu. Sākām tur pētīt un skatīties, ja nav vilkme, šie te kanalizācijas stāvvadu ventilācija, viņi vienkārši ciet. Viņu vairs nevar vienkārši dabūt vaļā. Un viena tur pārplīst, tad to nācās izplēst, ja, tad tur bija gāzušies visādas drazas iekšā, un tiešām un tā nav no renovācijas laika drazas, jo uz jumta mēs neko nedarījām, izņemot iztaisījām lūku vienu, lai dabūtu iekšā to ekovati vidū mājas, vidū jumtam. Bet nu, tur nebija tādi darbi. Ja. Vienkārši nu, 40 gadu laikā daudz kas notiek. Un līdz ar to uzreiz tā dzīvokļi arī, kur bija tā, arī tur viņiem bija problēmas ar to gaisu, tā kā, nu, pavisam cita lieta. Iedomājieties, ka norauj divi dzīvokļi apakšēji podā ūdeni, tad tiem izrauj no vannas to laukā to. Nu jā, visa smaka šurp, nu tā, tā kā, nu tādas lietas. Nu jā. Tas ir vēl no renovācijas laika. Māja. Tāda. Lūdzu jautājums. Jā, lūdzu. Kāds bija jums līdzinājums Eiropas? Kāds bija Eiropas līdzfinansējums? Mums bija puse. 120 bija puse. Jā, mēs dabūjām 60 tūkstoši, 59, man liekas, ka 600, kur tur citur, jā. Jā, pa to pašu nelaimīgām lūkām, es vienkārši kaut kā biju palaidusi garām. Tas bija tāds, jā, projektā bija 7 caurumi uzlikti, mēs izdomājām beigās, kad, nu, ka var pa vienu, nu, tiešām tur ložņājām līku loču pa tām visām. Nu, nekas mums to 6 caurumus noņēma Eiropa, nu, neko darīt, jā, ir tāds jācieš. Sakiet, lūdzu, a cik grūti bija saskaņot to projektu? Pašu finansējumu, projektu? Pašu projektu, jā. Nekādu grūtību nebija projekta saskaņošanai, kaut kādās, kur jūs domājat, lielā? Nu, būvvalde pieņemsim. Būvvaldē nebija nemazāko grūtību. Vispār, jā. Nē. Sakat, lūdzu, vēl jautājums. Tur izdeva renovācijas, vienkāršotās renovācijas karti, viņu apstiprināja projektētāji, aiznesa, atnesa, es tur nekur nepiedalījos. Sakat, lūdzu, kāda veida jums pagraba pārsēdes nosiltināts? Ar 10 centimetru putu polistirolu plāksni. Un jums tādu projektu saskaņo būvvalde? Jā, protams. Interesanti. Kāpēc gan nē? Jo kāpēc, ka ugunsgrēka gadījumā jūs nosmaksiet visi? Tur nekam jau nav kam dekt. Un ap elektrības kabeļi vairs visi ir izcelti ārā, tur visi ir jauni. Nu... mums ir signalizācija ar detektoriem, jā. Jā, tā kā, nu, es nedomāju, ka mēs tā deksim. Man ir jautājumi par konstruktīvu risinājumu siltinājumam. Ko jūs pielietojat ārsienām? Kādu materiālu, cik biezu? Akmens vati 10 cm. 10 cm. Un stiprinājums pie sienām uz plekām ar līmējām? Viss notika pēc, tā kā vajag, pēc visiem noteikumiem. Nu, saprotiet, domas mainās. Jo paši agrāk viņi teica, ka var likt uz plekām ļoti labi. Nē. Tagad saka, nevar likt. Plekas nu. Nekad nav bijušas plānos. Bija visapkārt un, perimetru, jā, un dībeļi. Ārējais krāsojums. Par krāsojumu es parunāšu, jā. Krāsojums tika veikts ar atbilstošām krāsām. Es jums nevaru šobrīd pateikt, tur kāda firma, bet, nu, tikurila varbūt, vai varbūt kaut kas ļoti līdzīgs, bet, nu, labas krāsas, ja, kas bija paredzētas visiem šiem darbiem, ārā darbiem, viss. Bet visas šīs mājas, ka jūs ieskatīsities, arī tās, tā ir liela problēma, būs aizvien lielāka, Viņas kļūst netīras. Un viens no problēmām, jebkur
Es nezinu, vai mūsu klimatiskie apstākļi mainās. Iespējams arī. Jo līdz šim mūsu otrs mājas gals arī tika, nu tas citiem faktiski ir agrāk jau nosiltināti tie mājas gali tika. Bet tagad, kad mums tie projektētāji pieprasīja, ja tas viens iepriekšējais mājas gals bija nosiltināts, nu tā kā ar metālu pārklāts, tad otram arī noteikti jābūt. Labi, uzlikām arī tur metālu. Un pie tā metāla pieskrūvējām mūsu plāksnīti, ka veikts par Eiropas līdzekļiem, viss smuki. Pagājuši vasar tā plāksnīta vienā brīdī bija noaugusi zaļa. Es viņu indēju ar indi pret, visāda, pret, nu, pret visādu dzīvību zaļu, kas ir, es nezinu, kas tā sūna varētu būt, vai nu, kaut kā daļģe, vai kaut kas tam līdzīgs. Bet, diemžēl, ja neveidzis jau tikai ar to plāksni un to metālu sienu, nācās indēt arī tur gar pamatiem jau, kur viņa lien augšā, un vispār es redzu, ka mums vēl tā māja turējās ilgi šāda te patiesībā, nu, tīra ļoti. Bet šo pavasari es, piemēram, tagad redzu, ka vienā vietā, kur vienam dzīvoklim ir ventilācijas izvada kanāls tieši tā, un vējš arī mums tā pūš parasti kaut kā no vēl gar dienvidu pusi, iespējams, ka viņi tur mājās vairāk arī kaut ko cep un vāra, un tur arī veidojas šis te zaļais aplikums. Un es nezinu, kā kopt šādas fasādes. Šobrīd man nav jautā atbildes uz šo. Jā. Tā kā... Par cik man mikrofons es izmantošu pirmais iespēju. Vai jūs atceraties, kādā stāvoklī bija pirms renovācijas paneļu šuves? Un vai jūs ar viņām ko darījāt pirms siltināšanas? Paneļu šuves pirms tās siltināšanas iepriekšējā rudenī, vēl pirms siltināšanas, tika no jauna tā kā ar kaut ko aizsmērētas. Jā, tā kā darīja Rīgas nama apsaimniekotājs, dara vēl joprojām, ar kaut ko viņa saizsmērē, jo iebrauca lielā mašīna, un es pat redzēju, viņa smērēja, bet tajā otrā pusē, kur jūs tā kā neredzējāt, kur ir loģijas puse, tur... Tur es, kā es teicu, tur jau tecēja ūdens iekšā dzīvoklī, kad nāca tas šis lietus, kādi tagad ir lieti, ja, slīpie. Un tur nekas nebija. Tur gan vairāk nāca no tās augšmalas, jo tur gar to zem jumta, gar pašu malu ir tāds izvirzījums viņiem. Un gāja tur iekšā tas ūdens. Nu šobrīd nekas tāds nav, tur viss tika sataisīts. Un tāds kā šuves bija tādas. Jā. Jautājums pēc tam individuāli, jo tomēr mums ir vēl runātājs. Es zinu, ka jums šī tēma ļoti patīk, es ceru, ka Bērzīgas kundze